Nu, pirmkārt, kas sakās, atkārtosim no pagājušās jau nodarbības, var teikt, pamatlietas. Tātad pamatlietas ir sekojošas. Mums jāatcerās, ka Excels ir viena liela tabula, un atšķirībā no Worda, principā Worda slēptā veidā arī ir katrai tabula šūnai sava adrese, bet viņa tā īsti nav nekur redzama un nekā nav, tas neparādās, un līdz ar to normāls aprēķinus Worda ir diezgan pagrūti veikt. Bet arī tur patiesībā ir iespējams daļu vismaz no tā, kas šeit ir realizējums, arī daļai to var veikt. Tātad pamatā ir augšējā josla, kas ir tāda pat gan arī tā, ka Worda jāsaka, ja, kaut kāds varbūt, ka uzreiz izlēc kaut kas ārā, te kaut kāds sadaļa, teiksim, kur ir summēšana kaut kāda un kaut kāda kārtošana un tamlīdzīgi. Augšējā sadaļā mēs uzreiz jau redzam, ka te kaut kāds jau parādās sadaļa formulas, data, review, nu review būs arī citur, ja? Formulas un data, ja? Kaut kādas jokainas lietas. Un te add-insā patiesībā arī vēl var pievienot dažas lietas, bet nu pat ne par to šis stāsts. Un kas ir pats galvenais uzreiz būtis, tātad mums nav tā kā Wordā balta lapiņa, mums ir visvienās mazās šūnās sadalīts, bet šīs šūnas var paslēpt tā, ka viņas nav redzamas it kā, ja? Ka viņas visi ir balts. Un tur opcijās vienkārši var atķieksēt, ka mēs negribam, lai redzās katra šūna, bet tas nenozīmē, ka tā šūnas pazūd. Nu un galvenais, kas jāatcerās princips, ka koloniņām ir burtiņa ABCD un tā tālāk, un tur beigās ir kaut kāds mistiskais pēdējais XVD, nezinu, kur pēc kādas tā ir kolona, vairs nezinu, ja? Kādreiz bija 256 stabiņi, tad tagad ir kaut kas stipra vairāk. Nu un attiecīgi rindiņas uz leju, pirmā, otrā, trešā un tā tālāk, līdz bēdējā mums ir 1.048.576, kas ir pietiekami daudz. Līdz ar to ir skaidrs, ka mūsu vienā šinī te lapiņā ir ļoti, ļoti daudz šūnas. Nu, tas ir tas galvenais plus visā šajā pasākumā, jo mums ir iespēja tātad šīs te šūnu adreses izmantot. Nu, tā kā spēle kartupeles, ja, ka mēs tur saucam G1, nu, kartupeli ne, bet K1, attiecīgi kuģīšu spēlēt. Es varbūt sākšu ar otro uzdevumu, kas it kā liekas dīvaini, bet otrajā tieši ir tādas elementārās lietas, tātad es izviešu cauri, tad te ir, piemēram, veikt aprēķinus. Nu, piemēram, šeit ir rakstīts sekojoši, ir A stabiņš ar šiem skaitļiem, B stabiņš ar šiem skaitļiem. Tas ir vienkārši, nu teiksim, mainīgais, ja, kā X un Y. Tas nav A un B šie stabiņi, ja, jo šeit stabiņi ir redzams. Un šeit man ir parādīts, ka es gribu, lai būtu saskaitīts, gribu, lai būtu sareizināts, gribu, lai būtu katrs kvadrātā pacelts un lai būtu izdalīts. Un tāpat arī beigās kopā. Ok, es tātad iziešu tam visam cauri, lai būtu mums skaidrība, ka tas viss ir saprotams. Kas ir jādara mums Excel? Excel mēs varam uztvert kā lielu kalkulātoru. Un tas ir labi, bet tikai tik ilgi, kamēr cilvēks viņi arī neizmanto tikai kā kalkulātoru. Jo, starp citu bija interesanti, es nesen te runāju ar vienu zinošu cilvēku, kad Excel, kur izmanto Excel, teiksim, ikdienā, ka Excel zina ļoti vāji patiesībā. Un patiesībā tas ir ļoti skumji, jo, ja nezina Excel, tad es teiktu tā, ka kaut kādus bišķi nopietnākus biroja darbus faktiski nevar paveikt. Ja? Un ne tikai biroja darbus, biznesam kaut kādas plānošanas elementāras lietas, arī jebkuram, kurš ir pašnodarbinātais, un kaut kāds pavisam elementāra lietas veids, kur ir kaut kāda aprēķina. Es domāju, ka Excel būtu jāzina vismaz plus mīnus kaut kādā elementārā līmenī, vismaz tādā līmenī, kā mēs šeit iziesim cauri. Jo tas tiešām atvieglo dzīvi kaut kādas elementāras prognozēšanas veikt un sarēķināt. Un tā. Protams, tas, ko es tagad rādīšu sākumā, ir tāds, nu jāsaka, tas pie kā nevajadzētu apstāties, ja šis pirmais uzdevums. Tātad pirmais uzdevums, ja A plus B. Mēs zinām, ka tas ir šajā gadījumā 1 plus 6, bet mums ir, ja mēs gribam veikt formulas aprēķinus, tad mēs sākam ar to, ka mēs rakstam vienādības zīmi. Nevis tā kā kalkulātorā ir piemēram 1 plus 6 vai no enter vai vienādības zīmi, tad šeit jāsāk otrādāk vienādības zīme, tad es rakstu 1 plus 6, tieši tā es šobrīd arī ierakstu ar roku, nospiežu enter, viņš man uzreiz izveidīja.
Ko Excelī nedrīkst darīt, ja? Excelī nedrīkst krāpties, tāpēc ka katru krāpniecību var redzēt. Es uzklikšu atpakaļ uz šīs te D5 šūnas un es redzu, kā ir iegūts šis septīnieks ar 1 plus 6. Jo dažreiz cilvēki iedomājas tā, nu es tagad uzspiedīšu vienkārši 7 un man viss būs, ja? Bet es jau uzēju virs un redzu, ja? Nu, te nekāda aprēķina nav veikta. Ja? 1 plus 6, enter, un attiecīgi mums ir aprēķina. Tā es uztaisīšu būt lielāk, lai labāk var redzēt, ja? Tad te plusiņš mēs var pietuvināt. Ok, tas būtu skaidrs, vai ne? Nu, it kā nekas sarežģīts. Attiecīgi, nu, domājot, ja mēs ejam tāpat tālāk, tad vienādības zīmēm 2 plus 45, enter. Tālāk 4 plus 34, enter. Vienādības zīme 456 plus 6. Nu, šādā veidā mēs varētu visu šo stabiņu arī rēķināt, bet, nu, protams, ir skaisti, ka mums ir tikai divas, kā sakās, divi mainīgie, un mums ir tikai kaut kādi 10 tie piemēriņi, cik mums te ir tie piemēriņi. Starp citu, ļoti interesanti ir, ka, ja mēs iezīmējam šūnu iezīmēšanu noteikti tā, ka es uzklikšu, tur nospies peles pogu un velku uz leju, ja? Ja es iezīmēju kādu apgabalu, tas skaitās manā gadījumā šīs te šūnas ir iezīmētas. Apakšā jaunajā ofisā viņš uzreiz rēķina, kaut ko parāda aprēķina. Look, average, tātad vidējais, count viņš saskaita, cik jau ir piecās šūnās ir cipari. Ja? Tā arī ir, 1, 2, 3, 4, 5. Un saskaita pat kopā parāda uzreiz 594. Tad patiesībā man pat nav jāskaita kopā, nekāda formula vai vēl kaut kas jāpielieto. Es iezīmēju apgabalu un es jau uzreiz redzu datus, kas ir ātri, ļoti ērti, vai ne? Nu, lūk, tad, ja mums ir tikai divi stabiņi un tikai 10, tad jau nav problēma šāda roka. Bet, ja mēs iedomājamies to, ka man ir, varbūt, 100 pozīcijas jāskaita kopā, nu, tad arī cilvēki strādā, tik lēni, kā viņi strādā. Iedod vienai, varbūt, ka valsts institūcijai datus, un viņi vēl pusgadu laikā nav nelīdz kuri netīkuši. Es pieļauju domu, ka vidā, kur, piemēram, ir deklarācijas jāskatās un tā tālāk, ja viņi reāli roku pildi, nu, kaut ko pildi, tad viņi tur nemūžam netiek galā ar visu. Un tāpēc varbūt atskaita atpakaļ tos nodokļus, nu, tur es nezinu, pēc cik ilgu laiku viņi nespēja vienkārši tikt galā ar to visu informāciju, jāskaita roku. Bet ir, protams, iespēja mazliet savādāk šo te uzdevumu pildīt. Uz to arī ir balstīts šis te, ka mēs varam izmantot šūnu adresi. Ja? Un ar šūnu adresēm viss ir ļoti vienkārši. Tātad šajā gadījumā, ja mums ir 1 plus 6, kā šeit ir ierakstīts, un tas ir 1 ar 7, ja es te izmainīšu datus, nekas nemainās. Nu, kas šeit? Viņi nav saistīti savā starpā. Ja es izmantošu šūnu adresi, tādā gadījumā tas viss mainīsies. Tātad, kas man ir jādara? Es šos te iepriekšējos izdzēsīšu ārā, iezīmēju un uzreiz viss izdzēšu. Un es rakstu tagad sekojošu. Vienādības zīme. Un rakstu šīs šūnas adresi, tātad B5, plus šīs šūnas adresi, kas ir C5. Un lūk, dators jau uzreiz saprot, ka tās ir šūnas, tāpēc zilā krāsā man ir pirmā, zaļā krāsā otrā, un tur viņš vēl piedāvā kaut kādas, es nezinu, kāds 5, 6, cik tur tās krāsas, pēc tam viņš laikam sāks atkārtoties, bet tas ir domāts tāpēc, lai labāk varētu uztvert, kur ir tā zilā šūna, kur ir tā zaļā šūna, un nospiež enter. Principā jau nekas nemainās. Viņš pēc tam pārveido lielajiem. Bet tā lielā atšķirība ir sekojoša, ja es tagad šeit pamainu kaut ko, šūnā adresa informācija, tad arī man izmainās rezultāts. Un tas ir tas lielākais plus, izmantojot šūnas. Protams, ka rakstot ar roku tās šūnu adreses var kļūdīties. Tāpēc mums ir, par mums ir parūpējušies, un mēs varam darīt sekojošu vienādības zīme. Šī brīdī uzreiz dators saprot, ka tiks rakstīta formula, un es varu uzklikšķināt uz tās šūnas, kur es gribu. B6 plus. Un es uzklikšķinu vienkārši virsū. Un dators pats ieraksta. Un tas ir eleganti. Un tāpēc es vienmēr stāstu, ka Excelī vajag uzmanīties ar klikšķināšanu. Iesācējiem es vispār saku, neko tur, kā sakās, neklikšķini. Un tad, kad ir ierakstīta formula, spied enter. Tātad, kāpēc?
Tāpēc, ka lūk, ir, es esmu ieklikšinājis un reku skrien skudriņas apkārt, un dators redz, ka es tēs ieklikšinājis. Bet ja es tagad sākšu vēl klikšināt, es, nu, es gribu tur kaut kur ieklikšināt, ka es šeit gribu rakstīt formulu, viņš iedomājas, tagad es gribu tur, vai ne, to šūnu paņemt. Nu, lūk, tāpēc ar to vajag tā uzmanīties. Formuli, es vienmēr saku tā, formula ir pabeigta, gatava, nospiežam enter. 47. Protams, arī šobrīd gribētos teikt tā, nu jā, nu bet tagad katru tā šeit skaitīt šādā veidā kopā, lai arī tas ir daudz ātrāk nekā rūku pārakstīt. Tas tomēr ir diezgan gari, nu, ilgi. Nevar, jo viņš nesaprot, kas ir B, kas ir C. Tik un tā man nākās ar katru rakstīt. Jo, kur ir tā lielākā problēma? It kā jau es varētu kopēt šo te B7 plus C7. Nekur es ieklišķinu divreiz iekšā, tad es izsaucu formulu, varu pamainīt. Bet tikpat labi es varēju ieklišķināt arī tur iekšā uzreiz, ja? Šeit ieklišķināt un mainīt. Es te varu mainīt kaut ko. Bet šeit mums ir B6 plus C6 un te ir B7 plus C7. Tātad es nevaru visur sakopēt, jo citādi visur būs B7 plus C7, B7 plus C7. Bet arī par to, par mums ir parūpējušies, un tā rūpēšanās ir sekojoša. Šūnai apkārt, kad mēs uzklikšinām uz šūnas, ir tāds rāmītis. Un rāmītim pašā apakšējā labajā stūrītī ir tāds maziņš četrstūrītis. To sauc par aktīvo šūnas punktu. Un tas aktīvais punkts darbojas sekojoši. Ja aiz viņa velk uz leju, tikai vajag trāpīt tieši uz tā punkta. Reku redzams, kad es apvelku tādu tā kā apgabalu, un es palaižu vaļā, un viņš šo formulu sakopē par pamatu ņemot to, kā es esmu ierakstījis šūnas adresi. Tad es ierakstīju B5 plus C5. Valkot uz leju, viņš saprot, kas mainās. Mainās cipariņi, un tas nozīmē, kad ir B6 plus C6, B7 plus C7, B8 plus C8, un tā tālāk. Viss ir sareiķināts uz leju. Bez formulas tagad saskaitīšu visu šitos te kopā. Tas nozīmē šitas plus šitas plus šitas plus šitas plus šitas plus šitas. Tas nekas, ka tur ir tukšumiņš, mēs skaitam viņu iekšā, jo varbūt, ka citā stabiņā tur kaut kas ir ierakstīts. Nu, Riku, te var redzēt jau, ka sāk atkārtoties krāsas, vai ne? Nospiežu enter, lūk, viss ir sareiķināts kopā. Nu, es ceru, ka es neizlaidu nevienu, ja? It kā es neizlaidu nevienu, tad viss ir sareiķināts. Un arī šeit es varu aiz aktīvā punkta pavilkt. Es valku aiz aktīvā punktu uz priekšu, un viņš man visur sarēķina. Kādā veidā viņš tagad rēķina? Tagad viņš rēķina sekojoši. Tā kā es vilku uz labo pusi, tad man kas mainās? Mainās stabiņu nosaukumu. Tā kā te visur bija B5, B6 un tā tālāk, tad nākamajā man ir C, attiecīgi pēc tam man tālāk ir D, E, F, G, H un tā tālāk. Ja es būtu vilcis uz otru pusi, tad tas nozīmē, ka mazinās šie burtiņi un arī samazinās. Vienīgi, ko nevajag, nu, teiksim, par ko nevajag brīnīties, jāsaka tā, ja es ierakstīšu, teiksim, D14, lai viņš man rāda šeit D14 šūnu, pavalkot uz iepriekšējo, viņš man rādīs C14, vai ne? Tad viņš man rādīs B14, tad viņš man rādīs A14, A14 rakstīts ir kopā. Un kas būs nākamajā? Pirms A jau nekā nav. Nu, viņš raksta šādu te paziņojumu, restīta references, izsaukuma zīme, tātad nav uz ko atsaukties. Neeksistē. Nu, tas pats arī uz augšu. Tas pats arī uz augšu, ja man būtu jāveic kaut kāds, teiksim, šī te formulas es kopētu uz augšu, tad arī var gadīties, ka, ja es tiktu līdz pirmajam, un tad gribētu ir kā vēl augstāk, tad neko. Viņš atkal saukts, ka referenci. Tad es ceru, ka mazliet ir skaidrība par šīm te šūnu adresēm. Nav sarežģīti, kamēr ir tikai tik vienkārši. Ok, kas šeit ir domāts? Šeit ir domāts reizinājums. Nu, reizinājums matemātikā mēs esam pieraduši pie tā, kad ir punktiņš pa vidu, tad Excelī tas tā ir zvaigznīte. Nu, tāpat kā kalkulātorā zvaigznīte. Un atkal, ja es esmu uztaisījis reizinājumu un viss man ir kārtībā, tad es ņemu aiz aktīvā punktu, velku uz leju, viņš man viss sareizina savā starpā. Šeit ir domāts kvadrāti, ja? Nu, šajā gadījumā ir divi iespējamie varianti.
viens no variantiem, tātad A kvadrātā plus B kvadrātā, tas nozīmē it kā 1 reiz 1, jā, nu B5 reiz B5 plus C5 reiz C5. Bet, ja mēs runājam tieši par kvadrātu, un arī ne tikai kvadrātu, bet arī trešo pakāpu, ceturto pakāpu, tas gan reti parastam cilvēkiem ir vajadzīgs, bet nu dažreiz ir vajadzīgs, ir sekojošs variants. Mēs varam likt pakāpes zīmi, tas ir Shift 6, Shift 6 ir tāds jumtiņš, un attiecīgi tātad otrajā pakāpē nozīmē kvadrātā, plus C5, Shift 6, tātad uzliekam un otrajā pakāpē. Tātad B5 kvadrātā plus C5 kvadrātā. Nospiež Enter. Formula ir gatava, formula ir kārtībā, pavalk uz leju, viss ir sarēķināts. Nu un dalījums šeit ir jau uzrakstīts ar strīpiņu, jā, matemātikā mēs liekam kolu, tātad B5 dalīts ar C5, nospiežu Enter. Uzklikšķinu un pavēlku uz leju. Un viss ir sarēķināts. Nu, lūk, šitik te vienkārši tas arī ir. Lūk, tad ir redzams, ka ja es izmantoju Excel jau mazliet gudrāk, tad uzreiz man ir iespēja strādāt daudz, daudz ātrāk. Protams, ka šis ir tāds pavisam, kā sakās, arī elementārs aprēķins, bet, nu, tik un tā, kā sakās, vajadzīgs. Ok, tātad pārslēdos tagad gan uz pirmo atpakaļ. Mēs vēl turpināsim pēc tam ar trešo, ar ceturto, tur arī vēl dažām lietām. Tātad, nākamais, ko mēs Excelī bieži izmantojam, tas ir diagramma veidošana. Lūk, šeit ir diagramma izveidota, un pastīsimies, kā šādu diagramu var izveidot. PowerPoint arī tātad diagramma jau tika veidot, faktiski princips saglabājas tieši tas pats. Es vienkārši gribu ātri izskriet cauri kaut kādām lietām, lai vēlreiz, kā sakās, būtu skaidrība. Piemēram, lūk, man ir šie te dati. Tad pirmais, ar ko es sāku, es iezīmēju tos datus, kuriem es gribu veidot diagramu. Jo, es rādu šādi, ka es iezīmēju, bet man varbūt vēl kaut kas, es nezinu, vecums divi kaut kāds, pieņemsim. Piemēram, šādi, ja. Ja man ir vajadzīgi visi trīs, es iezīmēju visi trīs. Ja man ir vajadzīgi tikai, opā, ja man ir vajadzīgi tikai divi stabiņi, tad es iezīmēju tikai šos te divus stabiņus. Un ir vēl variants, ka man varbūt ir vajadzīgi šis te pirmais un otrais stabiņš. Tad es daru tā, es iezīmēju šo, nospiežu un turu nospiestu kontrolu taustiņu un iezīmēju nākamo apgabalu. Tātad Excelī ir kontrolu taustiņš, jā, tur nospies, ja mēs gribam iezīmēt vairāk šūnas. Es tagad, lūk, turu kontrolu taustiņu, iezīmēju visu šīs šūnas un visu, ko es veikšu ar šīm šūnām, uzreiz automātiski viņas visas tātad noformēsies vai izmainīsies. Nu, manā gadījumā tad tas nav būtiski, es iezīmēju šo te apgabalu. Nu, un, ja es gribu izveidot kādu diagrammu, tātad insert. Nu, un jaunajā šeit ir tā atsevišķi izvilkts ārā jau, turklāt vēl te ir visādi varianti. Tad, principā, viņš mums piedāvā tā. Vai nu es, kā sakās, uzreiz klikšķinu uz kaut kādu vienu no šiem te piedāvātajiem variantiem, vai nu es vienkārši klikšķinu uz kolonnas, un tad es te vēl varu kaut ko mainīt. Nu, ir principā, kā sakās, ir dažādi tie varianti, kādā veidā mēs to principu taisam, bet katrā gadījumā mēs jebkurā brīdī vēl varēsim pēc tam pārslēgties no viena uz otru, ja? Eko all character types, un tad man atverās šāds te lodziņš, un es varu izvēlēties jebkuru no piedāvātajiem variantiem. Nu, šeit man šajā gadījumā ir koloniņas, tad tādā ziņā es varētu uzreiz ņemt kolonnas, un tas mums ir trīs dimensija kolonnas, laikam šīs. Ok, klikšķina. Nu, patiesībā viss gatavs. Viss nav tik ārkārtīgi elementāri, ārkārtīgi ātri.
Kas ir jāņem vērā? Viņš mums uzreiz piedāvā tādu, kādu viņš tur piedāvā. Šeit mēs uzreiz redzam, tā, ir apgabals iezīmēts, re, kur ir violēts, re, kur ir zils. Ja nu ir nepieciešams kaut ko palielināt, nav problēmas, pavalku un patiesībā viņš mums uzreiz šos datus palielina. Kas vēl ir, protams, jāsaprot, tā kā šī ir atsauce uz šūnām, diagramma nav zīmējums, diagramma ir sasaistīts ar šīm šūnām. Ja šūnās es mainīšu informāciju, tas mainīsies arī diagrammā. Jā, uzreiz redzams, ka staviņi pieaug, visa mums šajā gadījumā mainās. Nu, tālāk, teiksim, jāatcerās, ka ja es esmu šūnās atsevišķās, tad es diagrammu it kā nu, nevar nekā mainīt. Man ir jāieklikšķina diagrammā, un tik līdz es esmu ieklikšķinājis diagrammā, man ir šī te sadaļa chart tools, kur ir trīs sadaļas design, layout un format, un mēs varam sākt mainīt kaut ko mūsu visu noformējumu mūsu diagrammā. Tātad dizains mums ir saistīts visā dizainu, tādus nu, smukāku, kā sakās, noformējumu kaut ko pievienot, atvienot, tā. Layout ir izkārtojums, attiecīgi te mēs varam kaut ko pieslēgt, atslēgt kaut kādas sadaļas, nu un format ir tāds noformēšana. Bet, nu varbūt, ka nav tik viennozīmīgi tur, ka tikai tam ir vienā sadaļā kaut ko mēs varam izdarīt, ir tā mazliet varbūt arī sajaukt tik un tā. Nu tad pirmais, ko mēs varam, ja mums nepatīk koloniņas, change chart type, un mēs viņu varam pār konusiņiem uztaisīt, lūdzu, nekāda problēma. Citiem vārdiem sakot, pat ja mēs esam izveidojuši kaut kādu diagrammu, secinam, nē, šī diagramma mums nepatīk, varētu labāk citu, nekāda problēma. Mēs jebkurā brīdī varam mainīt. Nu, tātad tas ir skaidrs, tas jau tātad PowerPointā arī bija tieši tāpat, vai ne, šis te princips. Nākamais, kas mums te ir, nu, es te visiem pēc kāds neiešu cauri, bet dažreiz ir tā, ka viņš izveido savādāk, nu, kā lai pasaka, uz X asu un Y asu atliek ne tos, ko mēs esam iedomājušies. Un tāpēc dažreiz ir vērts atcerēties, ka šeit tāds switch row un column, kad mēs varam pārslēgt, un viņš pārveido šos te datus pēc viena principa vai pēc otra principa. Šajā gadījumā, it kā mēs redzam, vienīgas, ko mēs redzam, pēc viņi paliek visu resnāku un mainās krāsa, ja? Lūk, tas būtiskais ir atšķirība patiesībā mazliet cita. Te viņš uztver, ka šis ir kļaviņš, šis ir leists, veģis, ozoliņš, keša, un tie visi ir vecumi. Savukārt, ja es šitā uzklikšu, tad tagad viņš iedomājas, ka tas ir vecums, un tas ir kļaviņš leists, tā. Mūsu gadījumā te it kā nevar redzēt to izmaiņu un saprast, kāpēc tas ir nepieciešams, bet ja ir tie ir tīri dati, abi stabiņi, tad tur var būt, kad jau ir jēga no tā, kā viņš pārslēdz. Nākamais, kas mums šeit ir parādīts, ko tu ieslēgt vai ko neieslēgt, attiecīgi, mēs varam tāds, nu, viņa standarta noformējam ieslēgt, lūk, tātad uzreiz jau tas jaunajā ofisā ir baigi forši, saveidoti vairāki varianti, varbūt, ka pietiek ar tādu, varbūt pietiek ar tādu, varbūt pietiek ar tādu, ja? Tie ir tādi, nu, tāds sagatavītas, kāds tipiskākās, ko cilvēki parasti izmanto. Tas nenozīmē, ka nevar kaut ko mainīt, visu var mainīt. Nu, nākamais te mums ir krāsu schēmas jau sagatavotas kaut kādas, kuras mēs varam pielietot. Ok, tas būtu skaidrs. Layout sadaļā mēs tagad varam vēl vairāk tātad chart title, mēs varam nu, tātad šis te nosaukumiņš, jā, mēs viņu varam noņemt nost, mēs viņu varam nolikt pāri visām, mēs viņu varam tur augšā nolikt, tad mēs katru šo te varam mainīt. Nu, piemēram, ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs asīnu nosaukumi, lūk, jā, te mums ir asīnu cipariņi, mums ir vajadzīgi vai nav. Data label šajā gadījumā vecums, nu, patiesībā baigi muļķīgi, ka viņš te stāv, vai ne? Tātad mēs viņu varam non, data labels, bet tas mums ir leģenda, es gribēju. Leģenda, nan, jā, nu nav vajadzīgs. Data labels ir tie virsrakstiņi te augšā. Show, rekur mums parādās tagad, cita tur ir informācija. Nu tā kā es teicu, piemēram, ja mēs strādājam, tā es mazliet varbūt arī pietuvināšu. Ja mēs strādājam ar, ja mēs strādājam ar PowerPointu, tad varbūt ir dažreiz vērts tos cipariņus pielikt, ja nu cilvēkiem ir vajadzīgs saprast, ja? Nu, piemēram, uz aci, ja tā skatās,
tā vienkārši skatoties, ja šeit nebūtu tie virsrakstiņi 11 un 11, tas nesaprastu, vai šie abi stabiņi ir vienādi vai nav vienādi. It kā viņi ir līdzīgi, bet vai viņi ir pilnīgi identiski, nu tā grūti pateikt. Kā mums mēģina palīdzēt? Mums mēģina palīdzēt lūk ar šīm strīpiņām, ja? Un te redzam, ka tā strīpiņa aiziet cauri, ja? Un tā, bet, nu, es tā īsti nevarētu apgalvot, ka es tā pilnīgi saprotu, jā, ka, nu, tik tiešām viņi abi divi ir vienādi. Jo varbūt, ka tur ir komats kaut kas un maziņas atšķirības, ja? Ok, nu, un kas mums te ir formatā, tātad te noformējumi vēl kaut kādu skaistāki uztaisīt. Bet kas ir jāatcerās, ka jebkurai šī te koloniņai, stabiņam un tā tālāk mēs varam uzklikšķināt virsū un viņu vēl mēs varam mainīt. Tad es uzklikšķinu uz vienu stabiņu, iezīmēs visi stabiņi. Nu, tagad visiem stabiņiem es ieslēdzu lielākus, teiksim, sarkanus, piemēram, burtus. Trekni rakstā man bija, ja? Lūk, tā tad nav problēma. Ja es uzklikšķinu uz viena tikai, vai pievērst vienmēr uzmanību, tad es šim te vienam varu mainīt to noformējumu. Ja? Ja vēl ir nepieciešams, tad tikai šim te vienam. Un arī es viņu varu pavilkt prom. Nu, lūk, tad tas arī ir svarīgi atcerēties katram, kuram es uzklikšķinu. Šajā gadījumā ir iezīmējušies visi stabiņi. Tātad, ja es tagad mainīšu krāsu, tad būs visiem stabiņiem vēl mainīsies krāsu. Ja es uzklikšķināšu uz vienu stabiņu, tad attiecīgi es šim te vienam stabiņam nomainīšu šo te krāsu. Nu, un šādā veidā mēs varam katrai lietai klikšķināt virsū. Lūk, visi kļaviņi un tā tālāk. Slīprakstā nav problēma. Nu, tāpat arī citi burti un vispārējais. Nu, es domāju, ka nav vērts man iespriņa par katru šo te lietu. Ir skaidrs, ka mēs to katru lietu varam arī pamainīt. Un arī katru šo te lietu es rādīju, ka mēs te varam layout sadaļā tur ieslēgt atslēgt. Mēs varam arī vienkārši ar delete taustiņas viņu izdzēšu ārā. Nu, arī tā var rīkoties. Kas šeit ir interesanti ar tiem stabiņiem? Tad ar tiem stabiņiem ir sekojoši. Tad iekrāsojums es vēlreiz uzklikšķinu, ja? Man liekas, ka es PowerPointā to jau rādīju. Pels labais klikšķis, es tā esmu pieredzis darīt format data point fill, tad iekrāsojums, un šeit mums ir piedāvājums no fill, tad būs caurspīdīgs, reka viņš uzreiz nerāda. Solid fill attiecīgi vienā krāsā, gradient fill, tad krāsu pārēj, nu šeit no gaišāk zilu uz tumšāk zilu. Preset colors, reka uzreiz ir sagatavīts, es varu izmantot kādu no gatavām, nu, sagatavēm, uzklikšķinu uz nākamā stabiņu, pamainīsim nākamajam tagad. Gradient skaitrs, picture or texture fill, nu viņš piedāvā uzreiz gatavās tekstūras. Bet es uzklikšķināšu uz šitā pirmā, nē, uz nākamā. Tā, tad vēlreiz fill, vēlreiz picture, un mēs varam iekrāsot ar tiem, ar nevis tekstūru, bet ar savu kaut kādu bildīti. Insert from file, ņemam file, satradīšu uz desktop, man kaut kur bija NATO zīmīte. Bet man ir NATO. Izmantošu NATO. Un NATO šajā gadījumā, lūk, viņš izstiep to NATO, vai arī otrs variants stack likt vienu uz otru virsū. Nu, šajā gadījumā tiem man ir tieši divi ieiet. Stack and scale viz, jā, tad mēs varam vēl pateikt, cik tur mēs gribam tos salikt viņus kaut kā. Un kas vēl mums, tad, kad mēs liekam vienu uz otru virsū, un tā kā tas ir trīs dimensiju stabiņš, tad trīs dimensiju stabiņām ir šis te apply to, front end slides, ja? Tad priekšpusē, sāns un augšā. Un ja mēs negribam, tad mēs varam tikai arī uz viena salikt. Ja? Priekšpusē salikt vai tikai augšā salikt, kas gan būtu diezgan pabriesmīgi. Nu un attiecīgi mēs varam sakombinēt kaut kādus tos variantus, kāds viņš te piedāvā. Es nezinu, viņš piedāvā pilnīgi visus variantus. Laikam piedāvā pilnīgi visus variantus. Nu, vēl ir iespēja pat vēl caurspīdīgi to stabiņu dabūt, ja nu baigi gribas, jā, tātad, nu, tās iespējas ir ļoti plašas, dažreiz pat jautājums ir, vai vajag tik plašs. Ok, close, nu, kas mums te pēdējiem bija, fill, nu, vēl ir pattern fill, tad šis te, ko es teicu, kas, piemēram, ja mēs drukājam ārā melbalt, tad ļoti noder šāds te variants, kad mums ir iekrāsojums,
pat ja melnbalts, tad tik un tā tie stabiņi atšķirsies savā starpā. Jo, kā jau teicu, melnbaltā izdrukā tas sarkanais, zilais, nu, tur īpaši neko neatšķirsies. Un tāpēc varbūt ir vērts pielietot paternus, ja mēs drukājam melnbaltu sārā. Ok. Kas vēl dažreiz ir nepieciešams? Tie stabiņi ir tādi šauri. Un ja viņi ir daudz šauri, nav jau nekāda problēma, bet dažreiz liekas tā. Šitien ir tik daudz brīvas vietas pa vidu, kura nav izmantota. Un tāpēc tas, ko es šodien es jau klikšķinu divreiz uz vienu stabiņu, jo man viņš tas stabiņš ir iezīmēts, es jau varu tā atļauties klikšķināt, man tikai tas viens stabiņš ir kā iezīmējis, bet šajā gadījumā tas, kas attiecās uz atstarpēm, tad tas attieksies uz visiem stabiņiem. Un pirmais, kas man vienmēr izlēc, ir Series Options, un šeit mums ir sekojoši Gap Depth un Gap Width. Gap Width nozīmē šī te... platums šeit šķirbiņai. Un mazliet tik dīvaini, es it kā gribētu uztaisīt resnāku stabiņu, bet man patiesībā jāpasaka mazāka atstarpa. Tātad no gap uzlieku, un re, kur man tagad resni paliek visi stabiņi, viņi viens pie otra cieši pieguļās klāt, un līdz ar to ir vieglāk varbūt, kad redzēt tās atšķirības, kā tur ir. Un es it kā tā saudzīgāk izmantoju to telpu, ja? Jo dažreiz ir, piemēram, ir kādi 30 dažādi tur koeficenti, vai vēl nezinu kas, un viens no otra vēl ir pa tādam lielam gabaliņam, tad it kā liekas, ka muļķīgi, kāpēc ir tik daudz tiek demonstrēt tukšumu. Tā kā, to vajag atcerēties, ka varbūt dažreiz ir vērts šos te pamainīt šīs te atstarpītes, jo, manuprāt, tas noklusētais variants nav tas labākais, jo tas noklusētais variants, nezinu, cik viņš tur bija, kad 150 vai 150, nu tad droši vien ar roku arī var ierakstīt 150. Nu, nezinu. Ir ceļš pēc pēdējā, ka tā pārslēdz, un tad liekas atpār, cik tālu viens no otra, jā, nu varētu būt, ka, teiksim, ja tas noklusētais būtu kādu 50, jā, tad, manuprāt, būtu, jā, varbūt kā labāk. Un ir vēl viena lieta, līdz ar to tur saistīta, dažreiz šie te nosaukumi, viņi jau viens otram klājas virsū. Tad arī vajag atcerēties, ka šos te nosaukumus mēs varam pagriezt, Un kā savādāk noformēt tā, lai viņus var attiecīgi arī redzēt. Varbūt, ka pamainīt mazākus izmērus, varbūt vienkārši rekur ir noorientēt savādāk, piemēram, lūk stabiņā, tā, lai viens virs otru. Jo, ja tie koeficenti ir, nu, šeit, piemēram, ir it kā stabiņi maz, vai ne, un nav problēma, bet ja tie stabiņi tiešām ir daudz, un tas teksts katram stabiņam arī garš, teiksim, tādas un tādas universitātes kopējais tur studentu skaits. Ja? Nu, baigi gara sanāk tur. Pat ja ir saīsinājums JVLMA vai, es nezinu, RTU, tad okei, okay, bet ja tur ir jau garāks nosaukums, Vidzemes augstskola, tad jau tas ir pietiekami gari. Ja? Vai trakāk būtu tad patiesībā JVLMA, būtu ļoti gari. Līdz ar to mēs varam pagriezt šo te tekstu, vajag atcerēties, ka tekstu mēs varam pagriezt, un tad viņi visi būs varbūt, kad arī redzami. Un šajā gadījumā es atslēdzu atpakaļ. Tas pats arī tātad viss noformējums attiecās uz fonu. Es uzklikšķinu uz fonu, tad es varu šī te fonu arī mainīt. Ja gribu, varu atslēgt vispār, noņemt nost. Kas attiecās uz šīm te līnijām, tad dubult klikšķis un te arī vēl tās līnijas var mainīt. Tātad gan line style mēs varam mainīt, gan patiesībā arī vēl ir iespēja noteikt, kad tās līnijas un kurā vietā līdz, ka, piemēram, šajā gadījumā viņš mums rāda no 0 līdz 25. Tikai tad vajag atcerēties, ka tas attiecās nevis uz līnijām, bet uz pašu skalu, uz šo skalu. Tad es divreiz klikšķinu uz skalas. Varu divreiz klikšķināt, var arī peles labais klikšķis, un formatās paras, tas pēdējais, kas tur tiek minēts, tas arī ir jāņem. Ja? Bet var divreiz uzklikšķināt, un tad no, parādās tāds papildu lietas. Nu, šeit ir ļoti daudz un dažādi, šeit patiesībā būtu vienkārši, nu, jāpaklikšķinās. Vienkārši jāsaprot, ka gandrīz visu, kas šeit ir, var mainīt. Nu, šajā gadījumā, kas mums ir? Mums ir as no 0 līdz 25. Un dators pats izģenerē pēc kaut kādiem saviem mistiskiem priekšstatiem, ko vajag.
un viss ir labi, vai ne, no, no 0 līdz 25. Bet dažreiz mums ir vajadzīgs savādāks skala. Piemēram, iedomājamies, ka šis būtu atzīmes, jā? Nu, ok, 25 būtu divaina atzīme, bet, piemēram, atzīmes būtu ielikt 4, 5, 6, nu tāds atzīmes. Un viņš mums tagad piedāvā to atzīmes skalā no 0 līdz 7. Un sanāk tas, kuram ir kaut kāds 6, viņš ir ļoti augstu, vai ne? Bet tā nav patiesība, jo patiesība atzīmes ir, nu, faktiski no 1 līdz 10. Tātad mazāka atzīme varētu būt 1 un lielākā atzīme varētu būt 10. Un tad tie stabiņi jau samazinās. Nu, šajā gadījumā arī, piemēram, ir rādītāji 25, 20, 11, 10, 11. Bet varbūt, ka maksimālais, ko varēja iegūt, ir 50. It kā 25 liekas, ka ir ļoti daudz, vai ne? Jo viņš stabiņš ir liels, gandrīz līdz pašai augšai. Bet ja mēs pamainītu šo te lietu, un te ir šī te varianta, re, ko viņš ielika auto, bet vēl mēs varam paši ierakstīt. Nevis maksimums 25, bet maksimums mēs ierakstīsim 50. Close. Opā, viss stabiņi nokritās, jā? Nu, tātad tas ir mērogs vienkārši. Mēs varam uztaisīt tādu mērogu, kāds mums ir nepieciešams. Un, piemēram, arī cita situācija, ka mums varbūt, ka nevajag no nulles, mums vajag no kaut kāda mazākā, tātad šajā gadījumā es uzlikšu no 10, nu, teiksim, līdz lielākajam, līdz tam 25. Nospiežu klauzu. Nu, lūk, tad situācija izskatās šādi. Šis ir pilnīgi plakans, tas ir uz minimālā, vai ne? Un, attiecīgi, mums tālāk ir pārējiem, kādi tie rādītāji. Tā kā arī šos te mēs varam pamainīt, kā mums ir nepieciešams. Un šīs te strīpiņas, kas te ir novilktas, tās patiesībā arī maināmas, tās ir major un minor divi tādi rādītāji. Tad te majors viņš uzlicis ik pa divi, nu pieņemsim, ka tas mums arī apmierina. Un vēl ir iespēja arī minor tātad mazākus, nu teiksim, nu pa 0,4 būtu patiesībā muļķība, 0,5 ierakšu tāds. Gridlines, re, ko vajadzētu būt? Minor gridlines. Apā, ir. Tad no šeit es atradu layout, gridlines un es viņus varu ieslēgt. Tad doma ir sekojoša, ka tad es varu šeit pie major un minor, es viņus varu pamainīt, kad viņas man ieslēdzās. O, viņas tiešām tā arī ir, tas ir pareizi, tur parādīts, ik pa viens es uzlikšu. Jā, nu ir. Ir arī tāda, protams, iespēja, ka mēs varam sarūtot tā, kā mums vajag. Nu, es nezinu, vai par diagrāmu ir vēl kāds jautājums, varbūt ejam tālāk. Ā, vēl par diagrāmu vienīgā lieta gan ir svarīga. Tad, kad mēs drukājam ārā, es esmu ieklikšinājis tagad šūnā, Ctrl-P, ieslēdzās printer režīms. Tad viņš man drukāsies šādi. Ja es esmu uz diagrāmas virsū, es tagad diagrāmā it kā strādājos un arī grib drukāt Ctrl-P, tad viņš man uzreiz automātiski piedāvā izprintēt šo te diagrāmu pa visu labu. Un tas dažreiz ir baigi noderīgi, ka mēs tikai diagrāmu nekādus datus, un tie dati tur aizmigrīt, ka viņi var sēdēt mierīgi. Tas nekas viens otru neietekmē. Un starp citu, interesanti, ja es tagad uztaisīšu kopiju no šitās diagrāmas un ielikšu viņu Wordā iekšā, tad... Visdrīzāk, tas nav vienmēr, tur ir jāskatās kādi dati un tā tālāk, ka Wordā viņš iekopēs nevis kā bildīti, bet kā tā kā diagrammas ar visiem datiem. Un ja es dubultu klikšķi taisīšu uz tās diagrammas, viņš mēģinās viņu atvērt un labot datus mēs varēsim izlabot. Tas nozīmē, ka arī pat, ja mēs esam iekopējuši, mēs to diagramu varam vēl turpināt izmantot. Un tāpēc es dažreiz pat iesaku tā, ka sataisam visu Excelī visādas aprēķinas diagramas un iekopējam iekšā PowerPointā jau diagramas no Exceļa. Nu, labāk būtu Excelī saglabāt tos, būs žēl vienkārši, ja pazudīs. Nevis taisīt pašā PowerPointā tos, tas diagramas, tos datus. Bet, nu, abi varianti labi. Nu, tad te mums ir tāds piemēriņš, re, kur uztaisīts viss iespējamais noformējums. Viss iespējamais noformējums, lūk, tas ir šeit uztaisīts, tad mūsu pirkumi un tā tālāk. Tad tīrākais noformējums. Tad, ja mēs gribam noformēt, mēs zinām visus šos te, vai ne, tos nav vērts atkārtot, bet, ja ar to nepietiek, nu, piemēram, šādas te strīpiņas, nevar, vai ne? Šeit ir tādi varianti, kādi ir piedāvāti, bet nav šāds te uztaisīts.
Es esmu pieredzējis ar pels labais klišs format cells, noformēt šūnas, un tad visu, ko var noformēt, to format cellā noformēt mēs arī varēsim. Ja? Tad šajā gadījumā ieslēdzās pirmā sadaļa number, tad pirmkārtām te ir prece, nu prece ir prece, tu neko nevar savādāk. Ja būtu cipari, tad mēs tur vēl varētu kaut kā savādāk noformēt. Alignment nozīmē, re, kur viņš man piedāvā vai nu kaut kādos tur leņķos, piemēram, lūk, sagriežu preces, šeit man ir parādīts slīpi. Vai nu vēl kaut kādu visādu varianti iespējami. Kas mums te ir fontu nemainīšu, izņemot krāsu, te man ir dzeltenā krāsā, tātad color uzlikšu dzeltenu. Tālāk border ir tās robežiņas, un te ir tāds paraudziņš it kā, bet te arī tenī paraudziņā uzreiz var klikšķināt iekšā. Tad te, ka es uztaisīju tādu nosvītrojumu. Un te ir dažādi tie krāsu varianti, ja, tad mēs varam, nevis krāsotenies, bet stilu varianti. Un arī šeit ir krāsas, re, kur mēs varam dažādās krāsās uztaisīt noformējumu. Un teiksim, es tagad paņemšu sarkanu punktētu šeit gar malu, piemēram, ieslēgšu. Ja? Tā ka viss, tas ir viss iespējams. Vēl no pieredzes, ko es esmu dažreiz, man dažreiz drukājot ārā, ja ir jādrukā tabuliņa, kad tai tabulai ir tīri novilkta līnija, viņa ir tāda diezgan nospilgta. Un dažreiz nav vajadzīgs tāds spiltums. Piemēram, mēs gribam izdrukāt kaut kādas maziņas tādas lapiņas, un pēc tam mēs viņus sagriezīsim visus un izdalīsim cilvēkiem. Un cilvēki bieži vien atstāja šo te, nu, parasto līniju. Ja? Parastā līnija, teiksim, melnā krāsā, lūk šādi. Un lai arī viņi it kā ir šaura, tomēr izdrukājot, viņi diezgan labi redzami. Un tā kā griezīs, piemēram, šķērēm, nu, nevienmēr trāpa pilnīgi virsū. Tāpēc, ko es iesaku darīt, ja mums tā ir tāda palīga līnija, tikai mums pašiem, kā sakās, tad var uzlikt šādu te punktētu vai, nu, vai šauri, nu, bieži punktētu vai plānu punktētu. Ja grib, var uzlikt kaut kādu nevis melnu krāsu, bet, nu, mazliet gaišāku, jo mēs jau tomēr gribēsim arī redzēt, vai nekad drukātā, ja? Un tad gan ir baiga labi, jo viņa būs mazāk pamanāma. Tā kā tas tā vienkārši idejai, un tas vārdā arī tā skaitā vajag atcerēties dažreiz, kad mēs drukājam ārā, un pēc tam griezīsim gabaliņos, tad ir vērts par to atcerēties. Nu, un fill nozīmē, attiecīgi iekrāsojums manā gadījumā, kas tur kaut kāds mistisks rozā, nezinu, kaut kas šitāds. Bet, protams, more colors mēs varam saģenerēt, ko vien gribam, un arī fill efekts mēs atkal varam tur visu krāsu pārējais sataisīt arī iegribam. Šeit vēl ir sadaļa protection, un visam automātiski ir locked. Principā ir brīži, kad tas ir būtiski zināt, jo mēs varam aizsargāt visu lapu, pat ar paroli, ka cilvēks, piemēram, vispār nevar atvērt vai nevar neko izmainīt. Un tas būtu tā kā aptauja. Mēs aizsūtam tādu, aizpildiet tikai atsevišķas vietas. Un tad šis te locked nozīmē, ka tanī šūnā neko nevarēs izdarīt. Automātiski visi ir locked, bet mēs varam atsevišķi šūnas atļaut, tātad šo tie loktu noņemam nost, un tad pie aizsargātas lapas tas darbosies tā, ka trijās šūnās viņš var kaut ko ierakstīt, nekur citur viņš neko nevar izdarīt. Tā ir laba lieta. Bet cik nu vairs mūsdienās vispār kāds Excelī sūta apkārt kaut kādas datus. Nu un šeit es arī parādu vienu Excelā gļuku, jāsaka tā. Lūk kāda interesanta lieta, tas ir, tā ir viņa kaut kāda nepilnība. Es uztaisīju tā, ka man vajag šķērsām burtam, nu, tam vārdam nogulties, bet viņš arī paķēra kaut kā fonu. Un es nesaprotu, kāpēc tas tā ir, bet dažreiz tā tas ir gadās. Varbūt, ka tāpēc, ka tā ir pirmā šūna un otrā nav noformēta, nezinu, bet citreiz tā ir. Nu, kaut kā muļķīgi no viņa puses. Ok. Vēl par noformēm, tad kas attiecas uz šiem te burtiņiem, cipariņiem atvienojas. Automātiski Excels uzreiz jau ir uztaisīts sekojuši 0,5, automātiski nostājās labajā pusītē, tiklīdz viņš zina, ka tas ir skaitlis. Un šeit mēs varam arī attiecīgi šo te noapaļojumu veikt, nu 0,5 ir noapaļot uz veselu, būtu viens. Bet vajag atcerēties, ka tas nav 0,5, ka tas nav viens, tas joprojām ir 0,5, mēs taču redzam, vai ne, tas ir 0,5.
Un tad, kad mēs veicam aprēķinus ar šūnām, kas tagad notiks? Vienādības zīme. 1 reiz 10 nospiežējiem tev un ir 5. Un šī ir tipiska kļūda, kas bieži vien arī notiek. Stabiņā ir sareiķināts, teiksim, ceļš šeit mums tas otrajā uzdevumā parādījās, re, kur ir dalījumi. Un iedomājamies, ka man vajag, man pasaka, divas zīmes aiz komata visur vajag. Labi, ok, nav problēmas, jau var visu noformēt divas zīmes aiz komata. Un šeit arī saskaitās, vai ne? Un arī šeit es varu uztaisīt divas zīmes aiz komata. Bet vai šis būs tas sasummējoties, būs tiešām tas pats? Domāju, ka nē. Var gadīties, ka jā, var gadīties tādu veiksmīgi, ja? Bet es domāju, ka nē. Pamēģināsim pēdējo ciparu. 7 plus 4, es tikai pēdējos aiz komatiem, ja? Saskaitīšu 2 plus 9 plus 7 plus 7 plus 9. Nu, redzēsim, ir 5, nav 5, ir 1 pēdējais. Šeit man rādās 5. Tad patiesībā, it kā viss no datora, teiksim, tas, kurš operātori, jāsaka tā, kurš veic aprēķinu, visi korekti, vai ne? Visi skaisti. Bet šis skaitlis, reāli, kad mēs tagad izdrukātu ārā, man teikt, kā, bet cilvēkus tu nemāk skaitīt, paskaties, saskait, cik šeit ir un cik šeit ir. Un šī ir viena liela kļūda, jāsaka tā, veidojās, kur ir jāņem vērā. Citiem vārdiem sakot. Ja mēs te pārāk spēlējamies ar šo te nolīdzināšanu, noapaļošanu, tad vajag ņemt vērā, šī ir noapaļošana uz ekrāna. Tā nav īstā reālā noapaļošana. Nu, bet ko darīt, ja mums reāli vajag noapaļot? Tad vajag pielietot funkciju, ir speciāla noapaļošanas funkcija. Un tad mēs pasakam noapaļot, piemēram, divas zīmes aiz komata. Un tad tur nebūs nekāda vairs kļūda. Teiksim, algu aprēķinā, kad mēs rēķinam algu, tad tas arī ir baig būtiski. Algu aprēķinā parādās, ka vienā brīdī ir jānoapaļo veselais skaitlis. Tad no sākuma jāuztais vesels skaitlis, un tad jānoapaļo. Citādi būs alga nepareize. Sūdzība vidā un tā tālāk un tā jau brāk. Ok, pie funkcijām, kā jau teicu, tiksim tūlīt arī. Ceturtais pēdējais piemērs. Vēl es neparādīju par datumiem. Tātad datums, datumiņš arī pats izdomā, teiksim, es mums ir 10.03.2014. Es ar strīpiņām uzliku, jā, nospiežu enter. Viņš uzreiz pārveido par datumu formātu. Varu arī rakstīt ar punktiņiem, punktiņiem nevis komatiņiem. Un arī datumu viņš noliek uzreiz labajā pusītē. Šeit var redzēt, ka viņš noliek viņus abas divas labajā pusītē. Nu lūk, tad kāpēc mums tas datums ir būtisks? Tāpēc, ka tad, kad mēs izsaucam format cells, kā es teicu, labais kliķis format cells, sadaļa number, šeit viņš mums piedāvā lūk šādu noformējumu datumam. Bet es varu izvēlēties arī citu noformējumu datumam. Un, ja mums vēl ar to nepietiek, tad sadaļā custom var pats savējo saģenerēt. Te tikai mazliet viņi varbūt liekas dīvaini, te galīgi neko nevar saprast, kas tas tāds ir. Bet, ja tā sīkāk ieskatītos, tad jau gan jau ka saprast. Šis te pirmais nozīmē valsts valodu, kuru izmanto. Tā, tas ir Latvijas kaut kāds kods, un tāpēc šeit ir rakstīts pirmdiena, jo patiesībā dators nesaprot, kad mums vajag latviski rakstīt. Bet, tā kā man visi ir latviskās opcijas, tad viņš tomēr saprot, pat ja es viņu nodzēšu nost, ja. DDD, šeit ir 4SD, nozīmē diena, ja. Diena, nu, no anglis, DDDDD. Ja es gribētu, es varētu uztaisīt 3D, tad ir saīsinājums, pirmdiena. 2D, attiecīgi, mums ir 10. Datums. Un 1D arī būs 10, bet tā arī būs tāda, vai nu tas ir 2 ciparu, vai nu 1 ciparu, ja? Ja būs 2D un būs 9. Datums, tad būs 0,9. Ja būs 1D, tad būs tikai 9. Nu, lūk, komatiņš šajā gadījumā nozīmē šis komatiņš. 4J nozīmē, nu, 4Y nozīmē gads, 4, ar 4 cipariem. Tad mums šeit ir pēdiņās ierakstīts gada. Te vajag pievērst uzmanību, ka pēdiņās ir ierakstīts punkts gada, tad mēs šeit varam jebko ierakstīt. Tad mums ir 1D, tātad nevis būtu 0,9, bet būtu vienkārši 9. Un atkal, kas mums te rādās, te mums rādās tāda strīpiņa uzlikta, tas, lai tas punktiņš došana, kad darbotos. Un tad ir M, 4M nozīmē pilnais marts, 3 reizi nozīmē saīsinājums,
divreiz nozīmē ar diviem un vienreiz nozīmē ar vienu attiecīgi. Nu, patiesībā, ja mēs tā skatāmies uz to kodu, tad jau mēs esam baigi gudrinieki, mēs varam arī uztaisīt pašu savu, jo DDD, teiksim, prr, DDD, punkts, mēnesis, mēnesis, punkts, gads. Ieliksim ar visiem četriem, lai būtu skaisti korekti, un nospiežu OK. Nu, lūk, tad viņš man uzliek tā. Un dažreiz tas ir, kāpēc nepieciešams, mēs varam sarakstīt datumus, mēs varam ierakstīt datumus, teiksim, desmitais, lai paliek, desmitais 03, teiksim, 12. 03, un 15. 03, un pēc tam mēs šos pārveidojam par datumiem ar dienām. Vai pat mēs viņu pārveidojam vispār. Mums pat nav svarīgi, kas tie ir par datumiem. Mums ir svarīgi, kas tās ir par dienām. Lūk, un mēs zinām, tā ir pirmdiena, trešdiena, sestdiena. Tā ka mēs no vieniem datiem varam skaisti ātri pāriet uz citiem. Tas ir tīrākais tikai no vienīgi noformējums. Ja? Ja vien mēs esam pareizi ierakstījuši datumu, ja mēs datumu būsim nepareizi kaut kā līki ierakstījuši, ja? Tā ka Excels nesaprot, ka tas ir datums, tad neko. Ja? Nu, viņš nesapratīs, ja es ierakstīšu ar komatiem. Es ierakstīju ar komatiem, viņš nesaprot, ka tas vispār ir kaut kāds datums. Man visi dati jāpārveido. Ja? Tāpēc vajag skatīties tā, lai Excel saprot, ka tas ir datums. Nu, un ceturtais šajā gadījumā uzdevums ir filtrēšana. Atkal nākamā lieta, kas ir būtiska, kad mums ir kādi dati, mēs varam atfiltrēt šos te datus. Nu, lūk, piemēram, šeit man ir vārds uzvārds, vecums un klase. Un te ir rakstīts uzdevums – filtrēt visus vārdus, kas sāks ar burtu A. Pirmām kārtām, kas ir filtrs un kāpēc filtri nepieciešami? Reku filtrs šeit mēs varam ieslēgt un atslēgt. Es viņu tagad atslēdu. Šeit man ir redzams, ka ir tabuliņa. Vienkārši tabulas kaut kādi dati. Un man ir liels saraksts varbūt ar cilvēkiem, nezinu, ar parādniekiem vai, nu, jebkādu tādu tā situāciju, nu, kurā gadījumā ir. Nu, lūk, ko es varu izdarīt? Es varu ieslēgt filtru. Es ieslēdzu filtru. Un es varu atfiltrēt kādu sarakstu. Piemēram, es gribu redzēt, kas man ir pirmajā klasē. Tad es visus pārējais izņemu, ieslēdzu tikai pirmo klasi. Lūk, pirmajā klasē ir šie cilvēki. Tad man nav jāveic nekādu tur īpašie citi, man nav jāiet cauri visai tabulē tagad meklēt, kuriem tur ir kaut kāda tur sasnieguma. Es gribu 1. un 7. klasi redzēt. Lūdzu, nē, 3. un 7. es ieslēdzu, jā. Tātad es varu ieslēgt šo te filtru tiem, kurus es gribu redzēt. Nu, vai arī es varu ieslēgt arī visus, un tad es redzu visus. Tad man atslēdzās tas filtra zīmīt. Lūk, teiksim. Noņem nost 6 un 10 vecumu, tad man tie ieslēdzās filtra zīmī. Tad, ja mums ir garš sarakstiņš ar cilvēkiem, mums ir jāatfiltrē, tad mēs viņus varam kaut kādā veidā filtrēt. Un uzreiz redzams, ka šeit ir parādās zilā krāsā. Tie pārējie tā šūnas tā kā paslēptas tiek. Kas ir būtiski, ko vajadzētu būtiski atcerēties, šis nav vienīgais filtrs, ko mēs varam, tādi elementārie filtri, ka mēs tagad tikai no Aigarus rādīsim, jā, rādīsim tikai Aigarus, Aigarus ir tikai viens. Bet mēs varam arī pielietot vēl filtrus, un dators pats saprot, ja šeit ir teksts, tikai vienīgi teksts, viņš piedāvās teksta filtrus. Ja šeit ir cipari, tad viņš piedāvās skaitļu filtrus. Nu, tad pastīsimies, ko viņš mums piedāvā pie teksta filtriem. Tātad teksta filtri mums ir equals, tad mēs varam meklēt tikai Aigars, bet, nu, jēga diezgan muļķīgi, vai ne? Doesn't equal, tad, ka nav vienāds kaut kā. Un mūsu gadījumā šeit ir baigi interesantie, ir, ka sākas ar, beidzas ar, un sevī satur vai nesatur. Tad mēs varētu begin viss, ka šajā gadījumā arī te uzdevumā ir minēts, ka visus tos, piemēram, kas sāks ar burtu A, nospiežu OK, un viņš man atrod visus, kas sāks ar burtu A. Visi Arnoldi, Aigari, Andri, Arnoldi un tā tālāk. Teorētiski varētu teikt, ka latviešu valoda, protams, ir bišķiņ īpatnēja, varētu mēģināt, ja kādreiz ir tiešām saraksts ar 1000 personām, un nav ierakstīti dzimumi, un tagad ir jāsadala, kur ir sievietes, kur ir vīrieši. Nu, diezgan traki visam iet cauri. Viens no variantiem, kā varētu mēģināt,
Ja, piemēram, viņiem vārds beidzas ar s, es tikai atslēgšu, ne, man laikam ir atslēgts, jā, tikai beidzas, jā, visdrīzāk, ka tie būs vīrieši. Tā nav garantija, bet tomēr ir vieglāk, jā, mēs uzreiz redzam. Jānis Pēters, Arnolds Ilmās, Aigars Oskars Reinis, laikam tik tiešām ir. Tas nenozīmē, ka vēl mums ir piemēram Raivo, jā, viņš šeit neparādās. Tā kā vajadzēs iet cauri vēlreiz, bet toties es varu daudz ātrāk. Es uzreiz šitiem varu pierakstīt, ka tas ir V. Nu, vai, teiksim, vēl vienkāršāk būtu uztaisīt kopiju, iezīmēt un iemest te iekšā visiem V. Un tā, dzimums, jā. Un lūk, man ir jauns stabiņš. Man šajā gadījumā tagad ir parādījies, noņemšu filtru nost, man ir jauns stabiņš. Un tagad es varētu vēlreiz ieslēgt to filtru, jo reku viņš to jauno nepaņēma, jā. Ka viņam vajadzētu filtrs. Ieslēgsim filtru, atslēgsim filtrus. Un tagad, piemēram, es varētu nofiltrēt, lai rāda, tas ir tā, lai nerāda to V, jo es izgāju cauri visam V, pārliecinājos, ka taisnība man bija, jā, manai. Un tad es skatos tā, Klāra, jā, tik tiešām sieviete un Anna sieviete, viss. Un es esmu patiesībā ļoti ātri paveicis sākārtīgi lielu darbu. Protams, šeit ir kaut kāda datu validācija nepieciešams iziet cauri, tik tiešām vai visi ir korekti. Bet principā, manā gadījumā viss izdevās tik tiešām ļoti ātri. Kas attiecās uz tekstuālu informāciju, tekstuālu informāciju, tas ir ar skaitlisku informāciju vēl interesantāk. Kādā ziņā, nabara filters šeit ir vēl plašāk. Piemēram, lielāks par, lielāks vai vienāds ar, mazāks par, un arī vēl mēs varam uzlikt starp, jā. Tātad izgrīt zēna rikval tu, tātad ir vienāds vai lielāks, nu teiksim, atradīsim, ja tās mums ir klases, tātad kuras būtu tās pamat skolas pēdējās klases, teiksim, tā būtu 7, 8, 9, iedomāsimies. Tātad sākot no 7, beidzot ar 9, un mēs atfiltrējam lūk. Kas mums ir 7, 8, 9. Klasē? Nu, piemēram, ka tie ir punkti kaut kādi, ja, tad mēs arī varam skatīties tagad, kuriem ir starp 50 un 75 punktiem un nofiltrējam šo te sarakstu. Un tādā veidā mēs varam arī diezgan operatīvi ātri strādāt ar šiem te sarakstiem. Vēl viena lieta, kas ir daļai saistīta ar filtrācijas šo te pogu, bet tā ir tieši kārtošana. Ja. Nevis filtrēšana, bet es atslēgšu to filtru nost, lai nejaucās, ir kārtošana. Nu, manā gadījumā es varu sakārtot, lūk, šo te informāciju pēc kaut kādas tabiņa, re, kur ir Jānis un tā tālāk. Uzklikšķinu sort no A līdz Z, hops, viņš sakārto pēc vārna. Ja es ieklikšķinu nākamajā tabiņā, viņš sakārtos pēc nākamās tabiņa. Te var redzēt, ka dati nāk līdz Edots Akmentiņš, re, kur ir 4, 8, ja? Es vēlreiz pārkārtošu, lai var redzēt. Kur mums ir Edvards Akmentiņš 4, 8, ja? Tad nekas nav mainījies. Nevajadzētu iezīmēt, jo tiklīdz mēs iezīmējam, tad kārtosies tikai šis, un tad patiesībā dati sabruks. Jo Aigaram Paškevicam, nu, skatoties, kā es kārtoju, ja? Viņam var vairs nepiederēt šis vecums šī klāse, ja? Kas, nu, nav korekti. Tāpēc, tā ir tāda īpašā trešā, trešā īpašā klasa, trešās, viņš ir pilots trešās klases, tā kā visādi var gadīties. Nu, lūk, tad, ko mēs līdz ar to secinām, ka šādā veidā arī darbojoties mēs varam šos datus gan sabojāt, gan arī nesabojāt. Nu, un ir dažreiz nepieciešams, kad kārtot pēc pirmā stabiņa un otrā stabiņa, vai teiksim, nu, piemēram, izdarīsim sekojošu. Man ir vajadzīgs sakārtot pēc klasēm, nav problēmas, varētu sakārtot pēc klasēm. 1, 1, 3, 3 un tā tālāk. Bet kas mums te notiek ar vārdiem? Nu, ok, Jānis un Pēters, te visi skaisti, Ilmārs, Romāns arī visi skaisti, un pat arī šeit, tā kā visi ir korekti laikam, jā. Ja? Bet dažreiz ir nepieciešams pirmām kārtām sakārtot šo stabiņu, bet ja šajā stabiņā viss, rekur mēs redzam, lūk, piemēram, zīle. Zīle iet pa priekšu, lācim un pat puškinam iet pa priekšu, ne? Es gribu sakārtot pēc klases un pēc tam pēc uzvārda.
alfabēta secībā. Un tādā gadījumā, ja man ir šāda situācija jau, tad es tu atsaukšu atpakaļ. Tādā gadījumā man jau ir šeit ir custom sort. Un custom sortā man ir kas jādara. No sākuma jāsakārto pēc klases. Pēc klases. Sort by klasa, values, smallest to largest. Ok, viss skaidrs. Un pēc tam, zen by, es gribu sakārtot pēc uzvārda no A uz Z. Ok. Un šajā gadījumā jau vajadzētu būt rekolācijas iet pa priekš, Puškins un Zīle. Arī tad, kad mums ir saraksts ar vārdiem uzvārdiem, piemēram, ja mums ir vairāk vienādu uzvārdu, mēs gribam arī vārdu, lai iet pēc tam alfabēta secībā. Ok, te izlaidums varbūt būs ar, nezinu, cik tur, 10 cilvēkiem vai 20 cilvēkiem nav būtiski. Bet ja mums ir 150 cilvēki, tad mēs viņus visus tur gribam tagad saukt ārā, ja? Tad pēc uzvārdiem sakārtot un vēl arī varbūt pēc vārdiem sakārtot. Tā kā, nu, ja arī, teiksim, pēc rezultātiem sakārtojam, nu, kuriem tur ir augstāk rezultāts sasniegumu, un pēc tam mēs kārtojam pēc uzvārdiem. Tā kā būtiski tāda arī lieta, ko vajadzētu zināt, kā mēs varam, ka mēs to varam izmantot. Es domāju, šo arī nav nekādas īpašas sarežģītas lietas.